Gatavojoties jaunajai sezonai, aktīva rosība šobrīd Valmieras sajūtu parkā, kur top gan jauni elementi baskāju takai un takai kokos, gan arī šodien tur uzstādītas mājas kukaiņiem. Tā ir Valmieras pārgājas sākumskolas audzēkņu ideja un labais darbs projektā Sporto visa klase. Ko bērni meža iemītniekiem sarūpējuši un kādi vēl jaunumi būs sajūtu parkā, par to ziņu turpinājumā. Pēdējos gados kopš meža pie Jāņa Daliņa stadiona, intensīvi kopts un tīrīts, pārtapis jau tik pat kā par parku. Arī atpūtnieki ikdienā sevišķi siltajā sezonā kļuvis daudz vairāk. Tālāk Valmieras pārgojas sākumskolas 4. C klases audzēkņi nolēmuši, ka savus labumus jādod arī tajā mītošiem kukaiņiem. Viņiem ir tapušas mājas jeb sauktas arī par viesnīcām. Un kopš šodienas tās sajūtu parkā kalpos arī kā papildus vides objekti. Kāpēc izdomājāt, ka ir jātais kukaiņu mājas? Tā kā, lai viņiem būtu arī kur palikt, tā kā dzīvot. Mums arī vajadzēja izdarīt labo darbiņu. Lai viņiem būtu vieta, kur dzīvot. Jo, ja viņi tā kā dzīvot, viņas varētu tā kā putni apēst un daudz vairāk lietas. Cilvēki varētu saspiest viņas. Jā. Tad jūs, saprāt, arī dzīvos jūs izveidotajās mājiņās? Jā. Jūs arī esat kaut kur redzējuši, ko citviet tādas ir uzstādījusi? Jā, pie mūsu skolas ir tāda viena maza mājiņa. Tur ir daudz, kas salikts un mēs ar draugiem tur apskatījāmies. Un viņai tāda tā kā, tāda un... Tur ir smūkis attaisīts. Manuprāt, kukaiņiem mājas vajag tā vadās kā cilvēkiem, lai viņiem arī būtu, kur dzīvot. Mums arī ir jāpiedalās labajā darbā, jo mums ir iesākts projekts Sporto visa klase, kurš jau mums norisinās 2. Gadu. Un tagad mums vajag vēl labo darbu, kur mēs izvēlējāmies taisīt kukaiņu māju. Un mēs arī vēl nevis tikai kukaiņu māju taisam, bet arī hameleons, kuru vārdi ir Kristina un Ronaldo. Un visu kukaiņu māju un hameleons mēs pildam no dabas materiāliem. Lai savāktu visu nepieciešamo, ka šobrīd dabā atrodams sūnas, čiekurus, koku zarus un daudz ko citu, bērni pastaigās devās vismaz pēdējās 2 nedēļas. Šis tas arī sarūpēts papildus. Ar dabas materiāliem būs piepildīta viena kukaiņu māja uz zemes, jeb kā bērni to arī nodēvējuši par kukaiņu spā, un divas kukaiņu viesnīcas, kas izveidotas hameleonu formā, būs piestiprināts pie kokiem. Jūs arī tādi ne tikai sportiski aktīvi, bet arī tādi dabas mīļi tad reizē. Jā, jo lielākai daļai no klases ir arī lauki, kur viņi pavada savus brīvdienas. Kamēr bērni visu šo laiku meistroja mājas kukaiņiem, sajūtu parkā aktīvi strādāja un vēl aizvien darbus turpina arī Vidzemes olimpiskā centra tehniskais personāls. Tuvojoties jaunajai sezonai, īpaši tiek piestrādāts pie takas kokos papildinājuma. Ņemot vērā, ka tādas pēdējos gados tāpušas daudz viet, ar vienu ir jādomā, kas jauns. Taka kokos būs divas reizes garāka, būs divi jauni pārbraucieni par gauju, tā kā principā par gauju varēs jau pārbraukt 4 reizes. Un, kā jūs redzat, tad arī šī taku kokos jaunā daļa jau top, un top arī jauni dizaina elementi. Būs gan zaru bumba, gan būs putnu līgzda, gan būs arī sienu guba kokos, un daudz dažādi citādi elementi arī šajā takā. Tā, ka kokos būs nu jau 1500 metrus gara, un atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, kad noslēdzās ar 2. Nobraucienu Gaujas krastā, tās sākums būs arī finišs. Tāpat tapuši arī jauni elementi baskāja takai, ir uzstādīts arī jaunas laipas un paredzēti vēl citi jauni objekti. Paralēli šobrīd no ziemas laikā sakritušiem kokiem un zariem tiek attīrīts arī pastaigu, kas reizē arī nūjošanas un skriešanas trases. Bet tā kā darbu jau vēl daudz, ikvienam arī iespēja iesaistīties un palīdzēt sajūtu parka sapošanas darbos, jo šajā nedēļas nogalē, kad visā Latvijā norisināsies lielā talka. Pulkstens 10.22. aprīlī pie ieejas sajūtu parkā cimdi mums būs, maisi, kur likt atkritumus vai lapu. Kur kasīsim būs sarūpēt, būs arī sarūpēt karsta zupa, un tā kā mēs priecāsimies par ikvienu palīgu. Visus iecerētos darbus paredzēts pabeigt līdz maijam, jo tad jau paredzēta jaunā sezonas atklāšana, un šogad, tāpat kā pērn, tā krāšņi iesāksies ar maģisko sajūtu nakti.